uzreiz, tad bez garām runām pie apbalvošanas. Iepriekšējie uzvarētāji visi ar mēru Cēsīs uzgravēja nākamo kārtu. Nākamajiem 20 gadiem, tātad tiks jautājums par tiem 20 gadiem, kas notiks ar mērnieci. Pēc 20 gadiem trešais pieaugs. Apsveicu! Uš! Ivar, kā bišķi tās pēdējās divas dienas? Tiešām tās ir atpūtas spēles. Esam izbaudījuši, tā teikt, jauko vietu, atmosfēru, ģimenes pasākums. Prieks arī, protams, par šo, kas bija negaidīti. Nu, man patika tas, kad ir vienkārši mieres, nav tas stress. Jāskrien Jākapā caur dienu atpūties ar kolēģiem parunā. Tas ir īstenībā būtiski. Ka tās spēles tika savienotas arī ar apmācībām. Apmācībās bija 30-40 personas. Tagad mēs bijām 8 komandas spēlēs, iztrakojāmies. Vakara daļa vispār bija burvīga. Tā kā... Jā, jautrība katru minūti pārgurums nav. Ir patīkams tāds nogurums. Patīkams, tā teikt, arī pēcgaršu tam visam. Jā, tu var redzēt, ka tas kauss ir no 2002. Gada jau? Jā, Pirmo uzvarēja Delta kompānija 2002. Gadā. Ir pagājis 21 gads kopš, es to kausu ar to rokā. Jā, pirms 2 gadiem nācās papildināt kā Stanley Cupā otro daļu. Tas nozīmē, ka šitais 20 gadiem nākamajiem. Nākamā gada džekiem, kas gribēs pretendēt uz kausu, vajadzēs normāli iespringt. Šitais ir mūsu mērniecības vēsture. Runēsimies. Paldies arī par visiem kursiem un organizāciju. Paldies, uzvarētāji! Paldies tev!